Kritušo padomju karavīru ekshumācijas process Rudbāžos bija apsargāts un teritorija iežogota. Lai nefilmētu tūplānus un detaļas, filmēšanas komandai ļauts iekļūt līdz pēdējiem norobežojumam, kas bija pārdesmit metrus no pašiem kapiem. Līdz šim, balstoties uz oficiālajiem sarakstiem un arī vārdiem, kas rakstīti uz piemiņas plāksnēm, bija zināms, ka Rudbāžos esošajos otrajā pasaules karā bojā gājušo padomju karavīru kapsētā adusas 136 karavīri. Ekshumācija gan parādīja pavisam citu ainu. Te atrastas 78 padomju karavīru mirstīgās atliekas. Tas ir jāprast tiem cilvēkiem, kas veica šos uzvārdu kaut kādā veidā dokumentēšanas tajos laikos. Ja? Šajā brīdī, kad šie cilvēki ir pārvietoti uz šiem kapiem, tad ir pārvietoti šo cilvēku skeletu daļas. Nekārtīgi atvesti un kaut kādā veidā ieglabāti. Pie apglabātajiem karavīriem atrast arī viena Mosin Nagan sistēmas šautene, kāda bija sarkanās armijas karavīriem, atrast arī sprādzienu bīstami priekšmeti, rokas granātas un patronas. Šādām lietām apbedījumos nebūtu jābūt, atzīst Tālis Ešmits. Turklāt arī kapu plānojums izrādījies ne tāds, kāds tas bija izveidots. Šeit gar malu, ja kā redzēt, tā kā gar kapsētas žogu maliņi iet viena apbedījuma bedra, un gar pretējo malu, kas arī bija jau zem tās taciņas, kur jūs tur staigājat, ja? Pirms tam arī bija apbedījumi. Cilvēki atradās arī zem taciņas, bija apglabāti. Jā. Rudbāžu padomju karavīru kapi nebija pirmapbedījumi, bet gan veidoti vairākus gadus pēc kara, kad kritušie savesti no vietām, kur notikušas kaujas, lielākoties no kaimiņos esošās Nīkrātes. Kāris Maks, kurš dzīvo vien dažus metrus no jau bijušās kapsētas, atceras, ka savulaik klases biedri stāstījuši, kā notikusi karavīru pārbedīšana. Kā jau Staļina laikos, vietējie cilvēki tika spiesti iet un rakt ārā un savākt mežos palikušos, neapraktos kritušos. Viņus veda ar zirgiem un šeit lika. Nu, acīm redzot, spirci darīja savu, ja tur ir krustām šķērsām viņi salikti. Deva spirti? Deva spirti dezinfekcijai. Nu, tika dezinficēta acīm redzot visādos veidos. Karavīru mirstīgās atliekas līdz pārbedīšanai padomju karavīru kapos Nīkrātes pagastā tiks uzglabāti kaulu depo. Uz Nīkrātes tiks pārcelts arī piemiņas plāksnes un Telnītes Līvijas Rezevskas veidotais piemineklis. Pārvietošana noteikti tādā veidā, tā kā spoguļa attēls, teiksim, kā šeit, tā viņi pārvietos uz Nīkrātes kapiem, kā spoguļa attēls tiks ieglabāts Nīkrātes kapos. Par lēmumu pārvietot padomju karavīru kapus no Rudbāžiem uz Nīkrāci, aizsardzības ministrija ar ārlietu ministrijas starpniecību ir informējusi arī Krievijas federācijas vēstniecību Latvijā. Tā tiks informēta arī par pārbedīšanas laiku pēc apbedījuma vietas izveidošanas Nīkrātes brāļu kapos. Ieva Benefelde, Lants Pečevičs, Skrundas televīzija.